Šī gadsimta vidū 70% pasaules iedzīvotāji dzīvos urbānā vidē. Diemžēl klimata pārmaiņas negatīvi ietekmē arī pilsētas. Parki, koki, pļavas, meži un zaļās zonas pilsētās ir nepieciešams vairāk nekā jebkad. Bet, diemžēl, daba pati no sevis neienāks pilsētā. To var veidot un uzturēt tikai vienīgi cilvēks. Apstādījumi pilsētā veicina temperatūras izlīdzināšanos, sniedz ēnu, attīra gaisu, mazina stresu un padara pilsētu vidi patīkamāku. Salīdzinot ar citām lielām pilsētām, Rīgā zaļo zonu ir daudz, tomēr arī par to nākotni nevienmēr ir skaidrība. Piemēram, šeit Lucavsalā aktīvisti gadiem cīnījās par mazdārziņu un neskartas vides saglabāšanu. Rīgas lielākā sāpe ir centrs. Kādreiz jau, protams, tur zāle bija zaļāka un koki bija nenocirstāki. Šādi izskatījās centrālā stacija pirms gandrīz 100 gadiem, bet tagad tur ir viena liela asfalta bedra. Laika posmā no 2014. Līdz 2019. Gadam tika nocirsti 13 reizes vairāk koki nekā iestādīti. Lai Rīga taptu par patiešām zaļu pilsētu, būtu nepieciešams ieguldīt 0,5% no kopējā budžeta koku stādīšanā, kopšanā un uzturēšanā. Uzzināsim vairāk par kokiem Rīgā. Dmitrijs Burjājevs, pilsētu cilvēkiem aktīvists un vidusskolnieks. Sveiks, Dmitrij! Paldies, ka uzaicināji mani uz savu skaisto rajonu Griziņkalnu. Mēs abi esam pilsētas aktīvisti, bet varbūt var izstāstīt jauniešiem, kas nezina, kas ir pilsētas aktīvisms un kā tu kļūpi par aktīvistu. Es saku iesaistīties visādas aktīvismu un brīvprātīga darbības jau no 13 gadiem. Pirma organizācija, kur es iestājos, bija tieši pilsētas cilvēkiem. Šobrīd mana galvena nodarbe ir rakstīt un tulkot rakstus priekš mājaslapas un Facebooka, kā arī iesaistīties dzīvē, taisīt kaut kādus piketus un tā tālāk. Ko mums vispār dod zaļākas pilsētas? Pirmkārt, ja mēs tagad pienāksim pie jebkura cilvēka un pajautāsim, vai koki pilsēti ir vajadzīgi, jebkurš atbildēs, ka jā, ir vajadzīgi. Neviens nepateiks, kādas muļķības tu runā, mums pietiek koku. Piemēram, ja tu staigā pa Brīvības ielu, jā, nu tas nav labākais eksperiences. Ja tu iesi no VF tilta līdz Dailes teatrim, ja tīpaši vasarā karstajā dienā, tas būs ļoti, ļoti nepatīkama staigāšana. Tur ir daudz putekļu, tur ir daudz vēju, tur ir saule, un tas viss tādēļ, ka nav koku. Jā. Zem kokiem var paslēpties no saules, arī daudz sūdzās, kā centra sporta kvartālā, mums nav neviena koka. Jā, tur līdz 50 grādiem mērī aktīvisti, jā. Es vakardien skatījos, kad gatavojos, koki var to temperatūru pazemināt līdz 20 grādiem. Ja ir koki, jā, un spīd saule, tad līdz 20 grādiem tur ir vienkārši labāk un ērtāk staigāt, jā, un atrasties. Labi, koki ir viens, bet kas vēl ir svarīgs zaļai pilsētai un kā vispār mēra pilsētas zaļumu? Jā, nu, pilsēta zaļuma proti mērā tā ir statistika, cik ir iestādīts un cik ir izcirs. Šī statistika Rīgā ir diezgan tāda bezcerīga un paslikta. Piemēram, 2016. Gadu neiesādnēja Rīgā nevienu koku no pilsētas budžeta. Piemēram, kā es jau teicu, Rīgā ir daudz parku, bet lielāka problēma ir tāda, ka Rīgas centrā nav koku. Mums ir tie mikrorajoni, guļamrajoni, tur ir koki, tur ir viskārtība. Bet Rīgas centrā, kur arī dzīvo cilvēki, kur arī ir bērnu dārzs un skola, koku nav. Man liekas, vispār ir svarīgi, lai būtu gaiss, ko elpot. Es pirms staigāju pa centru, pa Brīvības ielu, man nav ko elpot, man nepatīk tas gaiss, jā, kas tur ir. Jā, tieši tā arī tajā Čaka iela slavenē. Jā. Nu, tagad Čaka iela jau paliek labāk, bet vispār tāds jautājums, vai tev liekas pašam, ka Rīga ir zaļa pilsēta? Man liekas, ka nē. Man gribas skatīties tieši centra ielas jautājumā, nevis skatīties parkos vai mežus apkārt. Bija tāda runā pirms vēlēšanām, ja stāstīja, ka Rīga iesādinē tūkstošiem daudz koku, bet visi tie koki tikai iesēdināti mežā apkārt Rīgai. Bet kāda starpība, kāda vērtība? Nē, protams, vērtība ir skabēklis, jā. Bet, nu, tomēr, mēs runājam vairāk par centru, mēs runājam par to vietu, kur ir visvairāk cilvēki, kuri tur koncentrējas, kuri tur strādā, dzīvo un tā tālāk un tā tālāk, un tur koku kārtīgi nepietiek. Kādas uzlabojumus varētu veikt tieši Rīgas dome, lai padarītu pilsētu zaļāku? Ir vairākas problēmas. Piemēram, par koku stādīšanu atbild Rīgā vairākas iestādes. Un nav vienīgas un kopīgas sistēmas,
cik koki ir iesēdināti un tā tālāk un tā tālāk. Un jā, ir ļoti daudz atrunas. Komunikācijas zem ielas, komunikācijas virs ielas. Rīgas domas satiksmes departaments vienmēr runā, ka nevar iesēdināt koku, kamēr netiek ieplānota pilnas ielas rekonstrukcija. Man liekas, ir jāmaina to domāšanu. Un jā, arī cilvēkiem ir vairāk jārunā par šo tēmu, un tad varbūt arī cilvēki, pie kuri pārvalda procesu, sapratīs, ka ir pieprasījums. Man interesējuši, tagad, kad ir jaunā Rīgas doma, nav vērojami nekādi uzlabojumi? Ir vērojami uzlabojumi attieksmē, bet pagaidām vēl ir par agru spriest par kaut kādiem rezultātiem. Nav pagājis vēl neviens gads, un aktīvs būvdarbu sezons, kad var arī iesēdināt kaut kādu koku, tikai saksies, tā būs vasarā, un tūlīt mēs drīz jau redzēsim. Es ceru, kā būs labāk. Mm-hmm. Ko katrs mājās skatoties var darīt, kā var iesaistīties pats individuāli padarīt pilsētu par labāku vietu mums visiem? Manuprāt, pats galvenais ir runāt ar cilvēkiem, runāt ar draugiem, ar tuviem cilvēkiem. Ir svarīgi izprast šo problēmu un izglītot apkārtējus. Un kad būs pieprasījums no sabiedrības, tad būs arī kaut kāda reakcija no cilvēkiem valdībā un gan pašvaldības līmeņos, gan varbūt arī valsts līmeņos. Bet ja gribas nedaudz vairāk iesaistīties, var iesaistīties brīvprātīgas organizācijas. Proti, tā ir pilsētas cilvēkiem, man liekas, labāka organizācija no visiem. Var iesaistīties jūsu tieši rajona sabiedrības. Ir tādas tagad organizācijas, tur Purvciema, brīvprātīga organizācija kaut kāda, un katra rajona tāda ir. Mēs nesen izveidojām Ziepniekkalnā biedrību arī. Jā, jā, es dzirdu, jā, tagad tur vēl apvienojas viņu, tur viena lielā, un īstenībā tur var daudz ko panākt. Daudz ko var darīt, bet galvenais neklusēt. 2016. Gadā bija liela problēma Rīgā ar tukšām dobēm. Vienkārši tur bija zeme, vai bija ielāps ar asfaltu, vai brūgi un visu, un netika iesēdināt jaunie koki. Un kas tika izdarīts? Aktivisti tur iesēdināja kokus, tos kokus uzreiz izcera. Toreizējais pilsētas mērs pateica, ka mēs esam pajolīni tie aktivisti. Tika pacels skandāls, un šī rezonances un skandāla dēļ šobrīd visai tajos tukšās dobēs aug jaunie koki. Lieliski. Bet ir citi veidi, kā padarīt pilsētu zaļāku. Viens no tiem ir veidot urbānos dārzus. Kā un kur to darīt, pajautāsim Elīnai no Augnīcas. Elīna Logina, Augnīcas līdzdibinātāja. Tātad mēs parunājām par kokiem, tagad parunāsim par urbāno dārzniecību. Elīna, pastāsti, kas ir šī vieta un ko jūs šeit darat? Mēs pašlaik atrodamies Andreja ostā, Augnīcā. Šis ir, teiksim tā, gan urbānais dārzs, gan kopienas dārzs. Jo viens no mūsu pamatmērķiem ir te veidot kopienu, attīstīt dabas daudzveidību, kaut kādā veidā dot cilvēkiem vietu, kur viņi var padarboties. Mēs esam šajā vietā pirmo gadu un plānojam palikt vismaz 3. Te būs vairākas augstās dobas, kas ir iesāktas, gatavot komposts, terasīte, skatuvīte, iespējams augu apmaiņas punkts un jebkas, ko cilvēki, kas šeit vēlēsies darboties un jau darbojās, izdomās. Varbūt var pastāstīt vairāk, kāpēc tavuprāt dārzniecība pilsētā ir svarīga vispār? Man liekas, ka Spilgts mums piemērs, kurā mēs pašlaik dzīvojam, ir pandēmija. Mums ir tik daudz publiskās vietas un teritorijas, kuras ir pārslogotas. Šāda krīze pierāda, ka mums vajag vairāk zaļas teritorijas, kur cilvēki var iet un darboties. Siltumsalas, gaisa kvalitāte pilsētā, šādas zaļās teritorijas piedāvā virkni ekosistēmu pakalpojumu, kas mazina to seku, īpaši tādā teritorijā kā Andrejos, kas ir iepriekš stipri industrializēta un mazliet neveselīga. Es esmu dzirdējis, ka cilvēki, kas nodarbojas ar dārzniecību, kas kaut ko iestāda ik pa laikam, parasti ir arī priecīgāk. Vai tu esi ievērojis, ka tad cilvēki nāk un vai viņi kļūst priecīgāk, kad viņi šeit nāk? Jā, noteikti. Nu, tā kā es varu ņemt sevi kā Spilgu piemēru. Pirms es sāku darboties Augnīcā, es nemācēju pat iestādīt tomātus, es nemācēju tos aprūpēt, un man ir kaut kāds lepnums sevi iekšā, kas spēj to izdarīt, ka tā ir tāda pārtikas neatkarība. Un prieks ir svaigs gaiss, un darbojoties un apēst to tomātu, ko tas pats izaudzējis, tas man liekas ļoti forši. Jā, tā ir lieta, ko skolā nemāca, kas mums ir pats svarīgākā, kā izaudzēt ēdienu pašam savu. Liels gandarījums, ka tas ir izdarīts. Varbūt var izstāstīt vairāk, kā cilvēki var
paši varbūt mājās uztaisīt savu dārzu vai kā var iesaistīties un šeit palīdzēt? Vai? Šeit var iesaistīties noteikti vienkārši mums uzrakstot vai iet mājaslapā. Mēs esam izveidojuši biedrību, jebkurš ir laipni aicināts piedalīties, attīstīt. Un mājās audzējot tur atkal, es nebūšu eksperts, man nav balkona dārziņš, es gribētu. Bet es zinu, ka ir ļoti daudz foršu cilvēku, tāds Instagram accounts uz palodzes, kur meitene māca, kā audzēt dārziņus. Es pats pasūtīju viņus komplektiņu, iestādīju un man jalapeño izaug tāds foršu. Jā, jā. Es esmu redzējis līdzīgu dārzu arī Siguldā. Kā jūs atradāt tieši šo vietu un vai Rīgā tā ir vienīgā vieta? Nē, Rīgā ir vēl sporta pilsdārs, kas darbojās, un viņi tāpat kā mēs ir pagaidu projekts, bet pagaidu risinājums arī tomēr ir risinājums. Un es domāju, ja mums vajadzēs no Andrejos iet projām, mēs atradīsim citu vietu, mēs uzlabosim to vietu, jo ar šādām teritorijām, kas ir tādas mazliet industrializētas vai ir kaut kas cits atradies iepriekš, mums viens no galvenajiem mērķiem ir nodarboties ar fitoremediāciju, kas ir arī augus, kas uzlabo augsni. Tās noteiktās darbības palīdzēs tai vietai ekoloģiski pastāvēt labvēlīgākai arī pēc tam. Rīgas centrā arī vajadzētu šādas te augnīcas, kur apstāt cilvēku, vai kā varētu padarīt Rīgu zaļāku? Es domāju, ka jums bija iepriekš gan jau sižets pa kokiem. Mm-hmm. Varētu sākt ar to. Es domāju, ka galvenais, ko darīt, ir tās teritorijas, kuras ir palikušas zaļas, nostādīt to kā prioritāti tās aizsargāt, pieņemsim tas pats Mars parks. Mm-hmm. Nu, tā bija zaļa teritorija, ja mēs skatāmies no ekoloģiskā viedokļa, ir ļoti svarīgi to aizstāvēt. Nu, jā, brīva teritorija, mēs kaut kā pieņemam, ka tā ir nesvarīga. Šeit ir skaistā ķieģeļi. Jā, jā, te īsmā apakšā ir doga. Arī no iepriekšējās teritorijas mēs atradām tajā rabarberus. Mēs tur pārstādījām un tagad jau viņi ir atceļojuši ceļu šajieni. Jā, es mīlu rabarberus, man mājās arī tā daug. Es tikai domāju, varētu piedāvāt nāk palīgā, bet tad es domāju, ja mana mamma uzzinātu, ka es nāku šeit palīgā, viņi būtu dusmīgi ļoti, ja uz mājās ir dārs, un tur es nekad nepalīdzu. Mums nāk cilvēki, darbojās visu laiku, un tad uzceļ dobes, sastāda savas lietas, un tad pieņemsim pārēj, nu var vai paprast, kas tur ir, vai arī pēc tam var skatīties, kā augu minēt. Jā, un tāpēc forši pielikt zīmīt arī klāt, kas tur ir iestādīts. Jā, jā. Mēs tā pagājušajā gadā iestādīju arī Siguldā savas pupiņas, pielikt klāt. Edgar Fresh pupiņas. Liekam klāt mūsu gatajiem pupiņu salātiem. Uzreiz visiem skaidrs, un vēl nāca mani sekotāji un laistīja viņus. Pēc tam izaugu un apēdu. Bija labi. Šodien taisīsim savus mikrosalātiņus sinepju. O, es vispār ēdu ļoti bieži katru nedēļu mikrosalātiņus. Dacas zaļumi the best. Neesmu taisījis savus sinepju saudzējis. Tā kā, tas arī nē. Tu arī nē? Izcil, tad mums abiem pirmā reize. Es paņēmu visu no mājām, kā jau Zero Waste un viss pārējais. Un es salasīšu uz ielas šodien. Kas te bija iekšā kādreiz? Mēs kievārījums. Smaržo saldi. Mēs noksim apakšā akmentiņus, varbūt drenāža. Lai notek ūdeni. Jā. Es zinu, kas ir drenāža. Tas daudz augu mājās ir. Jā. Es nezināju, kur viņus dabūt, tādēļ es vienkārši kaut kādu šķemu salasīju uz ielas, kur bija ceļa remonti. Tā ir laba ideja. Nākamais, kas mums ir jādara, ir jāliek augšne. Mums ir tur. Viņa samaisa bišķiņ. Mhm. Oj, aj! Varam iekšā? Jā. Ah, viss nobira. Tas nekas. Pilnu. Es domāju, ka kaut kur līdz šajienai varētu. Vēl bišķiņ, jā? Jā. Tad mums jāapņem nākamais vienkārši sinepītes. Viņas nav jāsaspaid iekšā zemītē bišķiņ. Viņas var uzbērt un tad mazliet iespiest. Jo mēs bērsim pēc tam augsni pāri viņām. Es viņas likšu daudz, pēc, kad jā, nu, kāds izdomā neizaug. Es varu mēģināt izaudzēt avokādo, viņš sapū. Tad es baigi ne. Cik es esmu dzirdējis avokādo, ir ļoti sarežīti izaudzēt. Kā nevienam gandrīz nesanāk. Vienam draugam sanāca, bet viņš mēģināja kāds 10 reizes. Ok. Turbūt nebūs tik trakas, ja man liekas, viņas diezgan maz prasa. Šitās ir ēdamas tās sēgliņas, ne? Man liekas, ka jā. Un tad mēs mazliet pāri.
Augstu uzbērsim. Negaršo pēc sinepē. Nē, nē, tagad jūtu, pišķiņ jūs. Nā, mēs vēl zemīt. Tā mazlietiņ. Cik mazlietiņ? Tā, lai minimāli apsats, man liekas, kaut kas jau tur arī var palikt ārā. Viņam galvenais ir tā saskarsme ar augstu. Tas ļoti fainis tas. Un tad es paņēmu mājās tādu atsplasmas maisiņu. Šos jāuzliek apkārt un jātur. Tā, reka būs tavējais. Zero waste, izmantojam vecas maisiņus. Savu es visu paņēmu no mājām. Un viņš ir jātur virsū, līdz parādas pirmie dzinumi. Un tad jāņem nost, un tad vajadzētu būt, ka 9 līdz 10 dienu laikā ir tie mikrosalātiņi gatavi. Baigi ilgi? Ā, bet jā, šitie laikam bija tie ilgie. Ir tādi, kas aug vienā nedēļā, pāris dieniņās. Jā, ko es zinātu, turbūt viņi ātrāk izdomās, varbūt viņiem baigi patiks tajā maisiņā dzīvot, es nezinu. Viņiem tur savs mikroklimatiņš, jā? Lolā, nav jāpark rimī. Lolā, esi 5. Nē, saskandinam lūm. Lieliski, paldies tev, Elīna. Nāksim ciemos, skatīšos, sekošu līdzi soc tīklos, tāpat arī jūs varat sekot līdzi soc tīklos. Jā, lai Rīga top zaļāk. Paldies. Jā, domāju, jums te forši pavasara viss kaut kas būs. Nevar sagaidīt rudeni, te ir vairākas ābeles. Var taisīt ābolu plātsmaizīti. Ābolīši forši, jā. Ķirbi arī, un var taisīt ķirbi biezupu visiem kopā uz ugunskuru. Man vienreiz stāstīja par to, cik ķirbi ir fantastiski. Tā kā, ka ķirbi ir kaut kāds Latvijas superfoods, ka viņus var rītīgi izaudzēt, tā kā kartupeļus, un pēc tam mēs vēl, ja viņus pareizi uzglabā, viņus var ēst veselu gadu, viņi nebojājās, un tur viss rītīgi veselīgi un forši. Un ko tu vari darīt? Stādīt kokus! Nopietni, tu vari aicināt savu skolu stādīt vairāk kokus, jo tā ir ne tikai forša tradīcija, bet arī vērtīgs ieguldījums apzaļumošanā. Palīdz rūpēties par veciem kokiem. Ja tu redzi, ka uz tiem tiek kaisīts sāls vai tie tiek citādi apdraudēti, piesienies. Piesienies nevis kokiem, bet piesienies cilvēkiem, kas to dara. Runā par to publiski vai raksti Rīgas domas administratīvai inspekcijai. Tu vari pēc savas iniciatīvas apkopt dobas ap kokiem vai aplaistīt kokus sausā un karstā laikā. Tādā kā tagad. Okay. Ja vēlies iesaistīties nopietnāk, meklē veidus, kā sadarboties ar vidas organizācijām vai pievienojies apkaimi aktīvistiem. Un tad, ja tev ir pa spēkam iesaistīties pavisam nopietni, izglītojies ainavu arhitektūrā vai vidas zinātnē vai pilsētu plānošanā. Atbalsts vērtīgas iniciatīvas, piemēram, pat Labvan Latvijas dabas fonds aicina veidot pilsētas pļavas. Seko līdz arī savas pašvaldības aktivitātēm un balso par tiem kandidātiem, kuri apzaļumošanu un vidi uzskata par prioritāti. Pamēģini iekopt savu zaļo stūrīti vai nu kopienas dārzā, privātmājā, pagalmā, uz balkona vai kaut vai uz palodzes. Radīsim zaļākas pilsētas kopā. Kā tu padari savu pilsētu zaļāku? Iefilmē 15 līdz 90 sekundžu garu video, ieliec to jebkurā soc tīklā ar hashtagu drusku izglābt vai drusku izglābt pasauli un radošāko un iedvesmojošāko video autori saņems Bote Kia velosipēdu no Sportland. Gaidu tavu video!